Šodien mēs runāsim par tēmu sejas ovāla korekcijas. Un šajā sakarā gribētos vienmēr pacientiem lūgt vispirms izdomāt, kas tieši nepatīk savā sejā. Dažām pacientiem tā ir vaiga zona, jo liekas, ka šie te novecošanas rezultātā tauku polstrīts ir noslīdējis pārāk zēmu. Viņš sāk veidot izteikt nazolabiālās krokas, jeb šīs te krunciņas. Reizēm arī ir šī te izteikta asarija, un daudzi pacienti sūdzās tieši par to, ka sejas ovāls ir tieši tāpēc ir izmainījies, un tas ir tas, kas viņiem traucē. Otra zona, pie kā šajā gadījumā ir jāpieķerās, ir šīs te žokalīnijas, jeb šie tā saucamie tautā minētie boldoga vaidziņi. Tā ir lieka ādas krociņa, kas veidojās žokļa apakšējā līnijā un rāda šo te bēdīgo skumjo skatu. Ja runa ir par vaigu zonu un tajā pacients novēro izteikt šī tilpuma zudumu, kas ir normāls novecošanās pazīme, tad kā ļoti laba metode šī tilpuma atgūšanai mēs piedāvājam hialuronskābes injekcijas. Hialuronskābe ir pilnīgi dabiska viela, kas injicējot zemā ādas dziļajos slāņos tieši virs vaigu kaulu, rada šo te tilpumu un līdz ar to atgūst pacientas profilā šo te jaunavīgo izskatu, kad vaidziņi ir tādi pufīgi, smuki, pilnīgi. Ja tā gluži nav tā problēma un vaigu tilpums galīgi nav tas, ko vēlētos izlabot, bet ir šī te žokļa līnijas problēma, kur ir ādas noslīdējums. Tādā gadījumā labāk būtu piedāvāt šo te siluetes of diegus. Tie ir diegi, kas tiek ražoti no pilnībā absorbējošā materiāla. Un to pamatdoma ir radīt nelielu, vieglu facelift efektu. Viņus liek dažādās projekcijās. Viens varētu būt šī te vaigu zonas pašas pacelšana, otrs ir žokļa līnijas korekcija. Ar siluetes of diegiem var koreģēt arī uzacu lokalizāciju pacientiem, kuriem ir noslīdējuši uzactiņas. Ar siluetes of diegiem var mēģināt koreģēt arī nedaudz kakla zonu kā tādu. Jāpiemin gan drošības pēc vai korektuma dēļ, jāpiemin, ka siluetes of diegi nav facelift aizvietotājs. Tas ir domāts pacientiem, kuriem ir apmēram no 35 līdz 45 gadi un ir parādījušās šīs pirmās sejas vaipstu izmaiņas, bet vēl nav nepieciešama operācija. Diegi ir uzsūcoši, viņi pazūd, uzsūcās pilnībā 18 mēnešu laikā, un tad arī būtībā vajadzētu nākošo seansu kā tādu. A tad, kad viņi ieliek, tad nav kaut kāds tāds uztulkums vai kāda tā procedūra vispār? Viņa procedūra būtībā skaitās tieši tāpat kā hialuronskābes injekcijas skaitās mazinvazīvas. Tas nozīmē, ka jums tiek atsāpināti ieejas un izejas punkti. Siluetes of diegi, tas nozīmē, ka jums tiek ievadīts diedziņš ar maziem konusiņiem, kurā katrā galā diegam ir adata. Un šī te adata tiek vadīta nepieciešamajā vektorā, zemādā. Procedūra līdz ar to nav sāpīga. Tas, kas būtu jāievēro, ka divas nedēļas pēc šīs procedūras ir savi ierobežojumi. Jūs nevarat iet pirtīs saunās solārijos, nevarat apmeklēt zobārstu, lai vienkārši šie diedziņi ar šiem konusiņiem nostiprinātos. Jā, jebkurai metodei, kurai ir saistīta ar adatām, ir potenciāli iespējams, ka var būt zilumiņu. Bet būtībā pēc šīm divām nedēļām ir ļoti skaists tāds viegls nostiepuma efekts. Un pacienti var principā doties. Arī tā kā, man piemēram pašai man satrauc redzēt drāktēdzošana šitā pusīt vairāk. Šitā man tā kā nav tik ļoti nolaidies. Man ļoti satrauc viss šitā, tā kā kakla zona, ja? Žokļa zona. Žokļa zona.
Un līdz ar to redz arī šitiem te kaut kas tā kā uzlēja. Nu, jā. Mazliet. Ja tos, piemēram, tos diedziņus šeit, tā kā es saprotu, viņus kaut kur šeit liek, jā? Viņus liek tādā veidā, kad šeit ir ieejas punkts, mm-hmm. un jūs gadījumā šeit būtu viens izejas punkts, un šeit būtu otrs izejas punkts. Radot šīs te daļas, mm-hmm. vieglu pacēlumu, līdz ar to koriģējot šos te saucamos būdogu vaidziņus. Līdz ar radot, to arī paceļās šī. Arī paceltos šī zona, jā. Mm-hmm. Ja liek šo pašu siluetu soft šeit kā vaigu zonās, līdz ar to varētu arī izlīdzinās arī šī te nazolabiālā krunciņa. Līdz ar to, ja pacients ir ieinteresēts gan par siluetu soft diegiem, gan par citu veidu injekcijas preparātēm. Tādā gadījumā parasti iesaka vispirms veikt šo siluetu soft diegu ievadīšanu. Mm-hmm. Un tad, ja joprojām liekas, ka ir vajadzīgi papildu šīs hialuroniskābas injekcijas nazolabiālajā zonā vai šīs te marionetes zonas korekcija, tādā gadījumā to var veikt pēc divām nedēļām.